Piedāvā Latvijas Radio. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds. Radioteātris piedāvā projekts Restarts. Latviešu teātra neuzminētās mīklas. Raidījumu ciklu Latviešu teātrim 150 vada režisors Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs Guntis Gailītis. Esiet sveicināti, cienījamie radio klausītāji un skatītāji. Latvijas radio teātra cikla Latviešu teātra neuzmanētās mīklas 10. Raidījumā. Šīs reizes tēma – teātris un prese, sabiedrība un kritika, indivīds un pašapziņa. Žurnalistika sākotne, publicistika, attiecība veidošanās ar teātri, izrādes, skatūs personības un vēl un vēl un vēl. Mūsu brīvā saruna ir tēmats ir ļoti plašs, bet es ceru, ka mēs brīvā sarunā skārsim galvenās tēmas. Radio teātra studijā šobrīd esam kopā ar Rīgas Stradeņu universitātes asociēto profesoru Andu Rožukalni. Labdien! Teātra publicisti un kritiķi Gundegu Saulīti. Sveicināti! Teātra kritiķi Latvijas universitātes sociālo zinātņu docenti Zani Radzobi. Labdien! Teātra zinātnieka akadēmiķi Viktori Hausmani. Labdien, labdien! Un mani Gunti Gailīti. Gunti, bet šī vietā es varu jau vienu teikumu, jau divus pateikt. Es esmu ļoti priecīgs tik elegantā, tik brīnišķā sabiedrībā šodien būt kopā, jo redz, mums ir Gundega Saulīte. Viņa sāka recenzijas rakstīt 1970. gadā. Un zinu, viņa ir viena no teiksim, labākajām, teicamākajām teātkritikas pārzinātājām, jo bija 75. Gads, jā, un iznāca viņas grāmata Latviešu teātra kritika no 60. Līdz 73. Gadam. Uz labu ražu? Tieši tā, uz labu ražu. Tas mums šodien pavisam labi nodara. Un, ja ieskatās šajā grāmatā, tad var arī redzēt, kuri tie kritiķi, kas tai laikā rakstīt bija. Brīnišķīgi. Un es ļoti priecājos, ka tā ziņā, ka man blakus sēž daļai mana skolniece, tā ir Zane, tagad, protams, mākslas zinātņu doktora, par ko es ļoti priecājos, raksta recenzijas, un man liekas ļoti lietišķas, ļoti pamatotas, un, protams, tas ir brīnišķi, kā Anda Rožukalne, ko es pazīstu no tālienes, bet šodien var iepazīties arī tepat. Un arī prieks. Radio studijā. Paldies, bet tagad mēģināsim uzburt to laiku, ainu situāciju, kad dzīvo Latviešu teātra sākums. Un tas ir pagājušā gadsimta vidū. Ir mainās visa politiskā situācija, tātad latviešiem ir iespēja biedroties. Sāk dibināties biedrības, tas ir pirms 148 gadiem, un nodibinoties Rīgas Latviešu biedrībai, otrā komisija, kāda ir? Teātra komisija. Tātad teātra komisija ir otrā komisija. Un nākošu gadu, 2. Decembrī, būs tātad Latviešu teātra sākumam 150 gadi. Bet sākumā varbūt ieklausīsimies fragmentu no Valmieras teātra aktieru Leldes Kalējas un Jāņa Samauska 1979. Gada ierakstu fragmentu no pirmās izrādes Žūpu Bērtulis. Jepes un puri, nu kur tu esi, nu kur tas vecis nevelkās mājās, ir jurpa tāds. Ko es redzu? Vai tikai tas nav mans mīļais Jepe, kas tur vārtās sūdos un krāts? Es nelaimīga. Nu, par kādiem grēkiem man tas vepris jāpacieš? Nē, nu, tava muguriņa par to dārgi samaksās. Nu, man vienreiz pietiek! Kas man sit? Par ko man sit? Ko tas nozīmē? Es tev tūlīt paskaidrošu, ko tas nozīmē. Nille, nesit mani, tu nezini, ko es esmu pārdzīvojis. Upa tāds, kur tu biji? Kur ir ziepes, kur es tev liku nopirkt? Es netiku līdz pilsētai, Nille. Tu netiki! Mani pusceļā uzrāva paradīzē. Ko?
pusceļā uzrauga paradīzē. Ak, paradīzē, ja? Akademiķim Hausmanim rokā ir, varētu teikt, latviešu teātra pati pirmā kritika. Vai atsauksme? Jā, pirmā kritika, bet tam tā vecā avīzīte man arī klāt mājas viesi 68. Gads, 20. Jūnijas, un te ir rakstīts tā. Ne jau tieši tāda kā recenzija, bet te vienkārši citas jaunas ziņas, un tās nāk no Rīgas, un teiks tā, ka svētdienā tai 2. Jūnija, pulksten 6 līdz 9 vakarā uz Latviešu palīdzības biedrības izrīkošanu, te Rīgā pirmo reizi Latviešu kumēdiņu izrādīja. Ieklausieties, pirmo reizi Latviešu kumēdiņu izrādīja, un proti no citu reizi no tā jaunā stendera sarakstītu Žūpu Bērtuli. Pēc taisnības varam sacīt, ka kumēdiņu rādītāji visi un katrs savā darbā bija tik samanīgi un pilnīgi, ka bija jādomā tie visi esot gruntīgi mācīti kumēdiņu rādītāji. Tādēļ ar visur no visiem skatītājiem labu slavu un uzteikšanu vien dzird. Ka šī lustes spēle visiem skatītājiem bija ļoti patīkama, to manījām nevien pie tā, ka turniešu zāle bija sanākusi pilna, un ka par tiem stiķiem gārdi smējās, bet arī pie tā, ka klausītāji nekādu kavēkli savā starpā necieta, bet ja kāds, kur diktāki ierunājās, to tūliņi apsauca un uz klusu ciešanu spieda, lai neviens vārds jau nezust no visa, ko komēdiņu kādi rādītāji izrunāja. Šī pati pirmā reize diezgan labi izrādīja pasaulē, ka latvieši ar saprot skunstes darbu strādāt un tos cienīt. Pietiks? Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Pirmā kritika. Turpinot sarunu profesorei jautājums, tātad prese sākums, latviešiem prese, latviešu avīzes, Baltijas vēstnesis, Pēterburgas avīzes un vēl viss tas milzīgais preses klāsts. Kā prese atrod ceļu uz teātri? Kur tas magnēts varētu teikt? Vispār mēs jau esam iepriekš runājuši par teātra fenomēnu. Kas ir tas, kas tā kā cilvēku saista pie teātra? Nu, es nesaprotu, tas ir man jautājums, ja, vai jā, zanēt? Pavisam, jo kas saista pie teātra? Nu, pirmā recenzija īstenībā ļoti šarmanti parāda tādas, nu, teātra patiesībā kultūras žurnālistikas galvenos slāņus. Pirmkārt, tas ir notikums. Protams, ka par tādu notikumu stāsts, tas ir pirmais notikums, mēs ieraugam tā saucamo estētisko pieeju, kur te man ir kritiķis, kuras es apbrīnoju līdzās, katrs savā pusē būtībā palīdz gan tulkot sabiedrībai šo mākslas darbu, viņu skaidrot, stāstīt tā nozīme. No otras puses mēs redzam to arī to sociālo pusi, kur autors ir vērtējis sabiedrību, kur rodas jaunas sociālās normas. Ja pirmo reizi ir teātris vai kā viņi stāsta kumēdiņu rādīšana, tad sabiedrība izveido uzvedības modeli, kā mēs uzvedamies, ko mēs daram tādā izrādē. Ko mums tas, tur, un tā savukārt ir tā saucamā žurnālistikas pieeja. Pēc tam vēlāk, kas tur ir brīnišķīgi vēsturiski par teātri autori, kas ir rakstnieki, dzejnieki, kas faktiski attīsta, nu, tādas publisko domu kontekstā ar kultūras un mākslas attīstību un sevišķi ar teātra attīstību. Tālāk rodas, vai ne, jaunākās ziņas, kur tabloīda presa, dzeltenā presa, kas atkal satuvina elkora skatītāju, nu, tur ir ļoti daudz slāņu. Runāt par tiem laikiem, mēs mazliet ar tā kā smaidu ar ironiju, jā, kumēdiņu, jā, bet faktiski valoda veidojās. Valodas veidošanās sākums latvieši pirmo reizi juridiski apstiprināti, organizēti biedrībā, juridiski.
Tās kustības, kas agrāk bija ļoti labi, tās sagatavoja. Bet tātad valodas veidošanās, un es negribētu, ka vienmēr, kad mēs runājam par to teātru un arī to teātru valodu, mēs tā kā arī, es nezinu, kā studenti, piemēram, studenti, kad jūs stāstat par teātru vēsturi, kā viņi tā arī smaida, nu tur jau toreiz, bet tie bija sākumi, tie ir paši sākumi, faktiski no nulles. Man liekas, ar to teātri tā specifika ir tāda, ka lasot kaut kādus atstāstus par teātri vai pat skatoties izrādes, kas ir ierakstītas, patiesībā mēs nekad nevaram nonākt tajā laikā un mēs skatāmies ar mūsdienu pieredzi. Un tāpēc man liekas, ka šī recenzija pirmā, viņa ir vērtīga tieši ar to, ka viņa parāda, kas tā laika cilvēkiem likās būtiski. Un tā, man liekas, ir tāda ļoti liela, viena no svarīgākajām patiesībā kritikas funkcijas, ielikt to mākslas darbu tieši sava laika kontekstā, parādīt to, kas konkrēti tiem skatītājiem, kas uz vietas skatās, ir aktuāli. Un tad šeit parādās tiešām tās pirmās lietas. Bet man likās ļoti interesants tas jautājums, ko jūs teicāt par toviem kumēdiņiem. Jā. Jo tā arī ir tāda lieta, kas ir saistīta ar teātra kritiku vai ar rakstniecību par teātri. Proti, ka tā bija tieši no šī valodas puse, kas attīstoties, pret kur kritiķi sāk ļoti konceptuāli iebilst pret to formu. Kumēdiņi. Mm-hmm. Ar domu, ka kumēdiņi tas ir kaut kas cits. Pazeminošs. Tas ir kaut kas tāds, ko skatītājs sāk sagaidīt. Mm-hmm. Un tāpēc mums vajag latīņu valodas vārdu teātris, kas nozīmē kaut ko pilnīgi citu, kam ir pilnīgi cits tas simboliskais segums. Un arī tā mēs varam redzēt gan kā attīstās valoda no vienas puses, bet īstenībā kā attīstās arī teātra skatīšanās. Kā attīstās tas, ko mēs gaidām un kas mums liekas būtiski. Labi, Gundega, runājot par šo sākumu un skatoties to grāmatu uz labu rāžu, vai jūs pieskārāties arī tur teātra vēstures? Tā ir tikai 60. gadu. Rakstu izlasi. Bet ir bijis saskari, protams, studiju laikā un tā tieši ar šo pašu teātru sākotni. Jā. Nu, ir lasīts, protams, nē, nu, daudz un studēts. Ir jau pamazām jau viss tā terminoloģija veidojās, kā mēs zinām, un tas jau vienmēr ir, nu, apusei kritika ir veidojusies un publika skatītāji ir veidojušies. Nu, ja mēs teiksim auguši vai tik audzināti, tas varbūt mazliet pa stipri būs teikts, bet vienalga šī ietekme, šī miedarbe ir visos laikos, jau sākot no pašiem pirmajiem soļiem, ko tad, kā tad vairs nesauca par bildēm, vai ne, bet par ainām, teātrī, nu tāpat arī ļoti daudz dažādu, vai ne, dažādi termini, dažādi jauni vārdi ienāc, nu kā pati skatuve taču, ja? Skatuve pilnīgi jauns vārds tajā 19. Gadsimta otrā pusē. Un kamēr pie tās pierod, kamēr to sāk lietot, kamēr to pieņem par savu. Tas ir tāds process, bet runājot par šo sociālo fonu, tad teātra paši nerodās kā tāda individuāla institūcija, tad ir biedrības, un šī gadījumā tad Rīgas Latviešu teātrs un Rīgas Latviešu biedrība to dibina. Šo komisiju nolēmi, ko latviešiem vajag savu teātri. Teātris ir vāciešiem un krieviem, jā, ir Rīgā, un kā tagad būt? Nu, teātris ir. Jā. Bet kādi tad tie spēlētāji ir? Tie tak ir arī iesācēji. Bet tie kritiķi jau vēl arī vairāk. Taisnība. Tie ir vēl vairāk kā iesācēji. Un tātad viņi atnāk uz teātru un netik daudz tās lugas analizē. Vēl absolūti taisnība. Jā. Bet kā tie aktieri spēlē? Vispāris no... Tās būs no 80. Gadiem. 80. Mm-hmm. Jā. Viena izrāde ir Raimunda Izšķērdētājs. Ar Vītoli Jaunkundzes nāru varēja būt pilnā mierā. Mazāk mūs apmierināja Laumas kunga Acurs un Ubaks. Strautiņa kungs flotveļa lomu varēja vēl veiklāk parādīt. Uh-huh. No citas ārapmēram tā.
Ezerlauku jaunkundze kā tirgotāja sieva spēlē pa daudz dzīvi. It īpaši pareiza gestikulācija, nu zini, gestikulācija, jā. Arī tāpat, jā, šai kundzei vēl gluži sveša lieta. Maza drusciņa no tās pašas klizmas bija manāma arī pie Esenberga jaunkundzes. Jā. Un tad vienu, par ko kundu mēs kādreiz esam runājuši, jā. Par ko mēs esam runājuši, tu biji arī mūzika, jā? Jā. Un to nu kritiķis bija sadzirdējis arī. Ar mūzikas daļu, izņemot Maijas jaunkundzes dziedāšanu, atkal nebūt nevaram būt mierā. Esam dzirdējuši, ka latviešu teātrī sagatavoja dažus lielākus dziedāšanas lūgus, piemēram, Floto Martu. Mums nemaz nav saprotams, kā tos ar tik vājiem dziedāšanas spēkiem uzvedīs. Mēs atceries par to tā skatīs. Jā, mēs runājam, bet mums jāatcerās, ka tie taču bija pilnīgi cilvēki no malas. Tieši pilnīgi. Tā. Tieši pilnīgi tā. Cilvēki. Rūpnieki, vai ne, Rihards Tomsons, kas arī tur Žūba Ertuli saistīts, un vēl tie ir pilnīgi cilvēki. Tātad, kas ir tas magnēts atkal? Jautājums ir, kas ir magnēts? Jo tie bija, jā, viņi, es nezinu, vai viņi nepretendēja, bet viņiem patika būt uz skatuves, jā, pirmie gadi, līdz Alunānam. Alunāna periods jau arī bija īpaši, to mēs vēl pieskārsimies, jā? Jā. Bet kā jums liekas? Magnēts sabiedrības. Jā, sabiedrības magnēts. Klasiski jau no seno grieķu laikiem, jebkuru izrādi mums dod kopīgu reālo pieredzi, aizstājošu pieredzi par dažādiem jautājumiem. Bet tas, ko šajās lieliskajās recenzijās, ko es redzu, ka tie fakti, tas kā no amatierisma, ja, kā veidojas tālāk, ko tagad uzskat par kvalitatīvu kritiku, kur te nav nekādas argumentācijas, bet cilvēkam ir kādi kritēriji, es nezinu, vai tur viņi ir definēti tajās pirmajās recenzijās, bet cilvēks savus iespējas viņam, lai kaut ko novērtētu, tur ir vajadzīgs kaut kādai vīzijai, kā tad vajadzēja būt, vai viņai vajadzēja būt nedzīvākai vai dzīvākai, nu tur ir tā. Bet vai cilvēki tajā būtu? Tībā tajā gēnā nav tāda īpašība kā novērošana un tad reflektē to, ko es redzu caur daļu sevi. Moralizē. Ja es tad drīkst mazliet iejaukties, tas man pašai tāds pārsteigums, jo nu, tā kā šodien latviešiem teātris ir ļoti nozīmīgs. Tad patiesībā ir ļoti viegli pieņemt, ka latviešiem teātris vienmēr bija nozīmīgs, bet tie pirmie gadi patiesībā pēc pirmajiem skaļajiem panākumiem, kas bija saistīti ar labdarības biedrībām un tam līdzīgi, teātri ļoti zaudēja prestižu. Teātros spēlēt nevarēja ar saviem īstajiem vārdiem, tas bija sociāls apkalnojums, sievietes baidījās, ka viņas nevarēja saprecēties pēc tam un tā tālāk, un tas pats stāsts par to, ka Alunāns, būdams pievilcīgs vīrietis, staiga apkārt pa ballēm un uzbāžas jaunkundzēm un prasa. Jā, es lasīju presē pilnīgi pagājušā gadā absolūti burvīgu Alunāna rakstu, kurā viņš uzraksta, kāda ir statistika, cik procentu aktrišu pagājušās sezonās ir aprecējušās. Jo, nu, lai parādītu, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un man liekas, ka šajā procesā tad tas teātra kritikas vai rakstīšanas par teātri konteksts ir pilnīgi citādāks nekā mūsdienās. Ir taisnība, ka, piemēram, no tām recenzijām pilnīgi nevar saprast, kas tur notika. Ir saprotams, vai publikai patika vai nepatika, bet kas notika? Kāpēc viņš saka, ka ir labi vai slikti? Kas bija uz skatuves? Un tā tālāk, par to neko nevar dabūt. Bet, kas ir svarīgi? Jā. Svarīgi ir tas, ka viņi ļoti konceptuāli raksta. Teātris ir kaut kas, ko ir vērts ņemt vērā. Teātris mums ir svarīgs, teātris mums ir jātīst, par teātri mums jāizturas ar cieņu. Un tas ir ļoti lielā mērā saistīts ar visu to jaunatviešu kustību. Un arī, nu, tas, protams, ienāk no Vācijas vēsturiskā formātā. Vāciešiem ir tāds konteksts. Šillers savā laikā teica, ja mums būtu nacionāls vācu teātris, mēs kļūtu par vācu nāciju. Un tas konteksts, man liekas, ir ļoti dzīves arī šajā gadījumā. Ja mums būtu teātris, ja mēs tātad būtu vienā tajā līmenī ar to, kā Eiropas tautas ir, tad mēs arī veidotos par tautu. Un tas ir tas būtiskais, kas šeit parādās. Jā, bet šī brīdī, ja mēs pētām šo laiku un teātru vēsturi, ja, tad atkal jāsaka milzīgs paldies avīžniecībai, vai ne, žurnā, kas rakstītāja laika, no kā mēs tad, kur mēs ja nebūtu uzrakstīti šeit presē, kā mēs
zināt, kā tā izrāda notika. Protams, ka tur, kur ir teātris, kur ir cilvēku kopība, sākās strīdi un sajūsma un arī strīdi un konflikti. Un mūsu rīcībā ir viena alunāna ziņģe, ko izpilda brāļi Graši. Ziņģe saucās Iztraucētie. Paklausīsimies. Mūsu mīļā biedrībā vecie kungi sanāca, nosežas ap galdu re, katram priekšā krūzīte. Tur redzās tus juristus, fabrikantus tirgojus, visi sēžtie savu rup, dībenā pats teicējs tu. Atkal šī vēlme būt uz skatuvi un subjektīvais, personīgais un kopīgais, ja, kā viņi sadurās. Ja, jo mēs jau zinām, alunāns ienāk teātri, Latviešu biedrība uzbūvē savu māju, tas jau 69. Gadā liek pamatakmeni, pašu audzināts, vai ne, izrādi, alunāns pats spēlē, pēc tam jau teātris, zāle, auditorija, ar alunānu tiek noslēgts līgums, kontrakts. Direktors, vadonis, režisors. Interesants laiks. Šeit viņš ironizē par tiem priekšniekiem, kuri lēma. Viņš nebija suverēns. Tomēr bija augšāk stāvoša instance, kas finansēja, sāka vadīt teātru komisiju. Tas bija komplicēts, tā galīgi brīvi, tā neatkarīgi, tu darbosies un tev būs teātrs. Arī pa finansēm, mēs jau esam runājuši citos raidījumos, cik kāds tas kontrats, cik viņš 20%, aktieriem algas nebija, bija tikai honorāri sākumā. Ande, kā jūs redziet, kā tas tāda veido tādu veselu kompleksu? Es tur redzu, ka tur dzimst nevis avīzes un kas tur visādi apkārt, bet teātris kā medijs. Un ir tāda mediju geogrāfija, ka telpa, kurā notiek tik, kas ir paredzēta tieši šim medijam, nevis kaut kam citam. Ļoti tur netiek kombinācija ar citām lietām. Un tas ir tā nozīme, ja, ka ir būve, viņai ir sava struktūra, tur ir sava iekšējā kārtība, līdzīgi arī kā vieno pirmām recenzijām viņi redz kompleksi, gan to, kas notiek uz skatus, gan mūziku, pēc tam vēlāk gaismas, kaut kas vēl tur dažādi butafori un citi, teiksim, scenogrāfija, kas vēlāk kā tiek iekārtot, pati tā telpa, kas aizvieto, kur ļoti daudz nosacītības iekšā. Bet es domāju, te jājautā kolēģiem blakus par tīri teātra specifiku. Gundik, to alunānu laiku varbūt, jo vai ne, alunāns tomēr ir tas teātra tēvs. Mēs viņu tā saucām arī, es nezinu, universitātē ar studentiem mācu. Viņš tomēr ilgu periodu bija. Ja mēs tagad par kritiku runājam, tad kritika tomēr vairākās avīzēs par vienu un to pašu izrādi parādās atsauksmes. Mēs tās droši vien vēl nesaucsim par recenzijām, ja? Bet ir atsauksmes. Ir tas pieradina arī tos, kas vēl neiet uz teātri, kas lasa avīzes, varbūt kādā lauku sētā, ja, pieradina to pie tās domas, ka teātris tiešām ir vajadzīgs un teātris ir nozīmīgs, un ka arī šai teātra kritikai avīzē ir sava noteikta vieta. Un es domāju, ka līdz ar to teātra popularitāti un izplatību ļoti, ļoti tā mērtiecīgi un pamazām tautā tiek iesēta pārliecība par to, ka, ja ir teātris, tad ir vajadzīga arī kritika. Tev 100% taisnība ir, jā, jo kritika īstenībā, palīdzēja iepazīt, palīdzēja saprast, un gan teātris gāja uz augšu, gan arī kritika, jo, teiksim, 90. gados, jau kritika ir citādi, jau tiešām vairāk vērtējošāk, jā, ne tikai viens tur spēlē labi, otrs slikti, bet ko tā luga
rāda, un kā jūs ļoti labi zināt, nu, teiksim, 90. Gadu parādās, parādās pazudušais dēls, parādās Vaidlot, parādās zaudētās tiesības un iesākās polemika. Šausmīga polemika, jo, jau teic, ir no vienas puses un no otras puses, un tā sadura ir ļoti liela, ļoti asa. Profesionalizācija, kad agri vai vēlu sāk vērtēt jebkuru parādību pēc profesionāliem kritērijiem. Tas ļoti svarīgs notikums. Jā. Tā kā tagad mēs, piemēram, nezinām, kā mums YouTubers vērtēt. Un ir, protams, tas ir līdzīgi, kā tagad, teiksim, kaut ko, kas kaut kur parādās kādā īpatnējā formātā. Jā, uztur. Bet, zināt, jums tas ir taisnība, bet kas ir interesanti, ka pie tam laikam it kā neparasti 90. Gadi, bet arī Nu, sauksim par, varbūt pārspīlēt politiskiem, bet sociāliem kritērijiem, jo tie... Nu, tie pašā... nāk līdz ar katru savīzes virzienu, vai ne? Tieši tā, nāk, jo tieši tāpēc ļoti dažādi novērtēja zaudētās tiesības, jo viens tā, un otrā vīze, ka tas nekur nav liekams, tas ir pilnīgi nepieņemams, un vairāk arī... Vairāk arī tās... Bet vai tas latviešu teātrs, kā saka, sākot savu gaitu, nekļūva tāds nervos un steidzīgs, jo Rīgā taču bija vācu teātrs, jā, un mēs tā kā atpaliekam, mums vajadzēja tā kā viņus panākt, un vai tur tāda nervozitāte un tā... Nē. Nu? Turklāt viena daļa to rakstītāja, autora, nu, kad jau nāca Luīzes Kujinieca gadsimta mījā, kad Duburs, kurš pats uzstājās Vācu teātrī un rakstīja arī par Vācu teātri, Skujiniec arī gāja uz Vācu teātri, bieži vien salīdzināja viens un tās pašas lūgas iestudējumu latviešu un Vācu. Un man ārkārtīgi patīk tomēr, ka mēs sāksim runāt tomēr par personību nozīmi teātra kritikā, tad Luīzes Kujiniec taču bija tā, kas pati pirmā izvirzīja tādu brīnišķīgu tēzi, ka latviešu aktieriem vēl garīgi ir ļoti daudz jāaug. Garīgi. Jā, bet tas jau ir mudinājums. Nu jā. Mācīsimies. Nu jā, bet tas ir, tas ir kritērijs, ka aktierim ir jābūt inteliģentai personībai. Ar garīgu apvārsni, ar spējām saprast to, ko viņš tur skata uzdara. Pārskatot repertuāru tā laika, mēs redzam, kad ienāk mūzika, mēs pagājušajā raidījumā jau runājam, mūzika un teātris, jā, un faktiski muzikāli dramatiskais teātris, jā, jo taču bija gan šīs kuplējas, gan operets un operas. Līdz ar to ir kāda jautājums, kā tad šie aktieri, kā viņi varēja dziedāt, kā viņi to varēja to līmeni dabūt augšu? Tajā kritikā tieši kaut kā lasīnu. Jā. Es neku, kāda tādi jā. Nemācētāji, kā tiesudējas flotomāti. Talanti, un vēlreiz, un studijas, un dubūrs mēs zinām, jā, un vēl. Viņi taču dziedāja, lai operu nodziedātu. Tad tur bija kaut kas vajadzīgs. Nu, ciedāji, bet kā tas bija, to mēs vienalga nevaram tagad vairs pateikt. Jā, bet par cik mēs mūzikai pieskārāmies, tad mūsu rīcībā ir... Planketa operete, Korneviļa zvani un Johana Strausa operete, Čigānu barons. Jā, Čigānu barons jau 800. Gados ienāk Rīgas Latviešu teātra repertuārā. Čigānu barons, Vera Davidona, Miķels Fišers, 1967. Gada ieraksts. Vai atcerījās, ja ka pavasars izplauka mums. Ka pavasars izplauka mums. Un kāds no tā bija mums. Vai zini, ka līksmā ir sirds man vēršu dien. Ka mīlas Kamīlas pils vis dzīvei modiesī.
Jā, Zane, kāda jūs domas par teātru un mūziku un kā aktieri, kā mūzika bagātina, mūzika palīdz teātrim kopumā? Un... Nu, ja mēs skatāmies tajā vēsturiskā kontekstā droši vien, ja reiz jā. Mūsu raidījuma tēma tāda ir, tad es domāju, ka tas droši vien bija vienkārši neizbēgami. Un tāpēc es domāju, ir arī saprotams, ka recenzijas pievēršas konkrētām lietām, nu, būtībā izpildījumam un izpildījumam, gan tekstu izpildījumam, gan muzikālajam darbam. Nu, skaidrs, ka teātrim vajadzēja vienkārši pierunāt skatītājus, un tas bija izklaides repertuārs. Un tad patiesībā, man liekas, ka te vēl jāņem vērā arī tas, ka 19. Gadsimta beigās jau vēl nav režijas profesijas. Un tas ir milzīgs šoks arī latviešu teātrim tajā brīdī, kad rodas režisori. Un tad arī teātra kritikā var redzēt šo šķelšanos par to, par ko mēs tagad sākam runāt. Vai mēs sākam runāt par izpildījumu, vai vecais izpildījums bija labs, vai jaunais izpildījums bija labs, vai mēs sākam runāt par kaut kādām problēmām, par lūgu, vai mēs pieņemam to, ka režisoram ir tiesības pār izrādi, vai nepieņemam to un tam līdzīgi. Un tad parādās arī tā šķelšanās, gan politiskā ziņā, kur ir skaidrs, ka mēs varam stāvam krucelēs un varam iet dažādos virzienos, gan arī mākslinieci. Virzībā. Par skatītāju, ja, tad skatītājs, tad mēs jau esam pie gadsimta mijas, ko tas skatītājs, visi vēsturiskais fonds un protams, impērija un cara laiks un Rīga, vāciska Rīga un impērija un jaunlatvieši, kas saistīti ar Pēterburgu un Maskavu un kā tas tur, bet ko tas skatītājs, kas atkal no tāda. Mēs zinām par skatītāju, būtībā... Kritikas raksta. Kritikas raksta, un tiešām es labprāt dzirdētu, ko kolēģis domā par kritikas funkcijām, bet tas, ka tiešām var piekrist, ka pieredina ne tikai pie tā, ka notiek teātri, nu, tu saņem informāciju līdzīgi, kā, teiksim, ir kaut kāds laikapstākļi ir, un vai kaut kādi citi notikumi uzņēmējai darbībā, tā notiek teātris. Un vienlaiks, kas ir ļoti svarīga kritika, un, nu, vai kritika, vai afiša pirms vai pēc kaut kādas atsauksmes, pieredina, ka par to runāt var. Un tā ir tāda socializācijas funkcija, ka cilvēkiem rodas kopīgi pieredze tā, ko piegādā mēdī, ka viņi zina, par ko runāt un kā runāt. Un sevišķi tad, kad sāks diskusija, jo es ceru, ka mēs atnāksim līdz mūsdienām, kur es daudz stabilāk jūtos, ja, tad tur ir diezgan interesants paralēlis arī par to daudzveidību un skatījumu, vai kritika runā ar skatītāju par teātri un tā kvalitāti un vērtē teātri, vai tā runā par pašu sabiedrību un kaut kādiem svarīgiem jautājumiem. Šī vietā es klusēju. Bet turpināt, jo tiešām tā tas ir, ja, 96. Gads. Poruku Jānis bija uzrakstījis lūgu Hernhū tieši to Rīgas Latviešu teātris iesodē, bet parādījies arī tāds Jānis Jansons Brauns. Redz, vēlāk parādās arī Jānis Asars. Tā nav vairs tikai tā vienvirziena, nu, tas nav pareizi varbūt vienvirziena, tikai viena veida domāšana, ja, bet arī citāda. Un Jansons Brauns par Hernhū tiešiem pavisam kritiski, ja? Divas teikums. Un tomēr temats par Hernhū tiešiem varēja būt tik ļoti veicīgi apstrādāts. Radīt kā saduras jaunas sadzīves šķiras, kā saplaisā un sabirst vecie uzskati par pasauli un dzīvi. Aizmirsti tiek skaitītie pantiņi un nāk viņu vietā praktiskā dzīve ar savām nejaukām rūpēm un interesēm. Un tālāk tur vēl ir, ka drīz vien izrudīs iz prāta melodijas par nesautīgu sievietes mīlestību un savstarpīgu cienīšanu laulībā. Drīz tas izrudīs, ja? Tātad, nu, kādreiz tas, bet tātad šie, arī šī nu, tomēr... Vērtības sabiedrībā tās tiek apspriezt. Tieši tā. Jo tas laika spaidz nāk virsū. Tā laika, jo jā. Nu, par Jansonu Braunu, kā mēs viņu vērtējam, tas tā, bet nu, tas, kad ienāk ar tādu domu. Ar tādām prasībām. Ar tādām prasībām. Jā, tas arī ir. Jā, par repertuāru. Tad ir nacionālais, tās sēna lulugas no Berlīnas un vēl. Mūsu rīcībā ir...
Puškinas kopais bruņinieks, tātad Krievu klasika, Herbert Zommers, Juris Leiskalns, 1965. gads. Barona pils turnis, Alberts un Ivans. Uz turnīri es iešu katrā ziņā, un tad Ivan bruņu cepur man šurp. Tā sadurta un gluži sabojāta, tu nevar galvā likt. Man jārod jauna. Kāds trieciens nolādēts grāvs Delors. Un arī jūs tam krietni atmaksājāt, ka jūs no segliem viņu izsitāt. Kā miris dienakti viņš nogulēja, kas zin vai spirks? Nav tomēr zaudētājos. Tā venēcieša krūšu bruņas sveikas un paša krūtis nemaksā ne graša. Sev citas iegādāties neies viņš. Kam bruņu cepuri tam neatņēmu? Un man tomēr gribas šai brīdī atgriezties pie vecā labā Blaumaņa, ja? Kāpēc? Viņš atļāvās, kā viņš skatījās, kā viņš bija redzējis, tā rakstījis, noskatās Puriņa klāva lugu nauda. Jau lugas sākumu ainā man uznāca žāvas, un drīz vien ieslīgu vieglā snaudienā, no kura mani pusnakti ap pusnakti uzmodināja skaļš blīkšķis. Izbijies berzēdams acis, pajautāja savam kaimiņam pa kreisi, kas slēcies. Bet ar viņš berzēja acis un sacīja, viņš īsti nezinot, taču domājot, ka autors esot nu pat pašrocīgi nogalinājis savu dramaturga reputāciju. Lūgas varons nu pat nošāvās, viņš atbildēja un turēja roku mutē priekšā. Tā tas bija. Un, protams, pavisam citā stilā viņš raksts par Aspazijas vaidaloti, saprotat citā. Bet tas, kā ar tādu humoru izjūt. Tad tur viss ir pateikts. Tieši tā. Būtība ir. Pateikt, par to vēl par kritiķiem personībām, tātad rakstnieki, dzejnieki, publicisti. Pat Plaumans, kā mēs jau minējām, viņš ir rakstīja, vai ne kritiks, un Gundega jums varasiet rados ar saviem radiniekiem, kur ir bijuši dzejnieki. Ir tā saite, mēs vienkārši bet, daugam paralēlis. Nē, es arī pie tā, ko jūs teicāt, gribēju vēlreiz piebilst, jo kam gan mūsdienās arī kritiķi neesam gājuši cauri, jau kādu nopietnas laikraksts var uzskatīt, ka argumentēt recenziju var uzrakstīt 2000 vai 3000 zīmju apjomā, ja? Tad es nezinu, ko un ja tās platības ar vienu tiek samazinātas un prasības tādas, ka īsāk, skaidrāk, pasakiet, ir vai nav, ja? Bet Balmans tā izdarīja. Ja, nē, nu tur atkal jābūt arī tam faktam tādam, protams, ja? Protams, bet, lai teiksim to savu viedokli normāli pamatot, tāpēc atkal ir laba kaut kā ir tādas vietas, kur var atļauties garāk rakstīt. Bet izskatās, ka ir pretēji arī tendence, jo, teiksim, pēdējā recenzijas ar Tori LV par Klūgumu, ko Radzobas kundze ir rakstījusi, nu tur ir, nezinu, 3 vai 4 apakšvirsmas, un ļoti pamatīgi izanalizēt. Tā jaunā iespēja, kur atkal to, pie tā kaut kādas kvalitātes, kur meklējumi citādāk nav argumenti, kāpēc vispār tos lasīt, ja visur ir vienādi īsi un tādām komerciālām virspusējām interesēm tas pakļauts. Rezolūti, jā. Nu, es te varu pastāstīt no savukārt ģimenes pieredzes. Profesora Radzoba arī ir saīsinājusies ļoti. Protams, šī negadījumā, jā. Tagad viņi raksta vienkārši īsāk. Vispār, godīgi sakot, ir arī tā, ka katram laikam ir kaut kāds ritms. Un tad, kad mamma rāda savus 80. Gadu recenzijas, kurām ir 15 lapas puses, un es rakstu recenziju ar pusotru lapas pusi, un mēs abas divas. Vienalga, viņi pārdzīvoja, ka viņas 15 lapas redakcijā īsināja. Tās 15 lapas ir tās, kas jau ir noīsinātas.
tā, ka te var redzēt to salīdzinājumu. Bet es gribu teikt, lūk, man liekas, ka ir ļoti, ļoti svarīgi tas, lai būtu arī kaut kāda žanriskā dažādība. Jā. Jo būtībā, jā. Jo, protams, kritika var būt arī 2000 zīmju un 4000 zīmju, un kamēr blakus ir arī lielāki apmēri, tikmēr tas viss ir ļoti pieņemami. Problēma ir tad, ja mēs sākam uzskatīt, ka varbūt tikai kaut kāda viena forma, ka tiešām tas ābolītis ir galvenais informācijas ieguvas avots. Bet patiesībā, kas man liekas interesanti arī, teiksim, tais recenzijās, kuras tik brīnišķīgi lasa priekšā Viktors, šeit jau mēs arī varam redzēt, ka tā emocionālā iedarbība ir ļoti, ļoti svarīga arī tajā pašā laikā. Un, protams, tas ir atkal tad jautājums par to, kam mēs rakstām. Jā. Vai mēs rakstām skatītājiem, kurš grib zināt, vai viņam pirk biļeti, vai mēs rakstām skatītājiem, kurš grib vairāk saprast par to, kas notika, vai mēs rakstām māksliniekiem, kur grib zināt, kas notika ne tā, vai mēs rakstām vēsturē, lai būtu skaidrs, saprotams, kas tur notika, kādā kontekstā to saprast, vai mēs domājam par to, kāpēc šī izrāde ir nepieciešama. Tas viss ir ļoti pretrunīgas un dažādas lietas. Šajā ziņā, redz, kādreiz bijis pārlūkoju Latvijas laika ar izdevums, redz, kā pirmais bija daudz vairāk avīžu žurnālu, īpaši avīžu, ja, vismaz 5 līdz 6, ja, kurās pēc katras izrādes tūlī nākamā dienā parādījās recenzija. Tad bija žurnāli, nu, biezie, pusbiezie, vienalga kā, teiksim, Pauli Jēger, Frēman rakstīja, tur varēja tiešām uz tam, nu, 10 vai 15. Tagad tās iespējas ir stipri samazinātas, ja? Jo tas, ka bija tik daudz avīšu, kurās noteikti, katram bija taču savs, nu, tomēr štatare, rakstītājs. Kultūras nodaļas, kultūras darbinieks. Nu jā. Tā kā kādreiz tā daudzveidības iespēja noteikti bija, praktiski bija lielāka. Nu tagad, nu kā? Nu, varbūt, ka nav tā, kā bija iepriekš, bet varbūt, ka būs citādi, nu, varbūt nesliktāk. Jā. Cerēsim. Mēs runājam par kritikām, tas ir faktiski tas kodols, bet vēl prese raksta ne tikai par kritikas un atsauksums par izrādēm, bet raksta par aktieriem. Aktieris ir galvenais. Par viņu dzīvi, par viņu sadzīvi. Jā. Bet tā ir atsevišķa tēma. Tā ir tā tēma, kurā mēs varam pieskārties. Es kā praktizējoši kritiķi varētu teikt, ka kritiķiem ar to nodarboties nevajag. Okay. Punkts. Jā, vienīgi, ka mēs varbūt, tas ir cits. Un tas ir ļoti interesanti, ja to dara citi. Jā, un tas ir vienīgā iespēja šie personības intervijas, personības apraksta ar aktieriem, kuri ir gan ļoti padziļināti, gan virspusēji, dzelteni. Kas būsim godīgi, te nav neviens no teātra, bet mēs visi zinām, ka teātri izmanto to savā mārketingā un liek aktierim sasaistīt savu aktuālo lomu ar viņa dzīves notikumiem un nākt klajā ar ziņojumiem vai piekrist un tā tālāk. Kas ir interesanti, ka tā ir vienīgā platforma aktieriem, reizēm arī režisoriem, kas nu nav varbūt tādi alki lielākoties, bet taži ir parunāt par kritiķiem. Kas ar viņiem notiek reflektēt par kritikas lomu viņu daļradē, kas ir ļoti interesanti, bet tas varbūt tā mazākā daļa, bet jo faktiski arī, ko Zani jautāja, kā vārdā raksta, un viens ir tas, ka faktiski publiski notiek neklātienas saruna caur mēdījiem, kritiķis pasaka kaut ko vienu, un tad ir iespēja aktierim vai režisoram reaģēt uz to, un arī tad tas lasītājs var mēģināt iejusties. Protams, milzīga daļa ir šie dzeltenā, kas ir ziņkārība veicinošā, bet no otras puses tur tas nav tikai viena tāda sekla funkcija. Tur cilvēki iedomājas, nu, spēj identificējas, ka publiska persona apspriež kaut kādus svarīgus jautājumus, kas mums katram cilvēkam, un tā ir daļa no teātra, un īstenībā cilvēki arī tāpēc, ka viņiem ir iespēja pietuvināties, ja faktiski tā saruna, publiskā saruna sevis atkailināšana ļauj pietuvināties tam atsvešinātēm, arī distancē uz skatuves šim cilvēkam, un arī varētu mudināt iet uz teātri un ieraudzīt arī to mākslas darbu. Tā kā tur ir vairāk slāņi,
ko pats teātris un mēdīju saturs par teātri. Diemžēl, jā, šis personalizētais, elkos balstītais saturs un tāda fanu kultūras daļa, ka tevi veido par fanu kaut kādam noteiktam aktierim vai viņa darbam, palielinās. Jā, un tur mēs varam, manuprāt, vēl vienu jautājumu runāt par to, kā kultūras menedžments vai teātra menedžments un mārketings to veicina. Faktiski ir tāda uzskata, kas saka, ka mūsdienās ar mākslu tam nav nekāda sakara. Tam ir sakars ar tirgu, ka visu nosaka teātra menedžments un mārketings, ka tas definē, kas ir vērtīgs, un arī skatītāji uzzina, nu, teiksim, to, kas ir tirguma aktuāls. Un tā ir arī faktiski kritikas problēma, kur tajā tirgu ierakstīties, kā atšifrēt īstenībā, kad tirgus panākumi ir kvalitatīvi arī mākslas estētiskā ziņā, un ka tirgus panākumi ir vienkārši, nu, naudas pelnīšana kādā projektā. Tā kā te vēl mums daudz jautājumu ir. Jā, te būtu kristi. Jā, varbūt viens cits rēdījums tam būs veltīts, bet protams, ka noslēgumā par lielo pasaules klasiku, jā, latviešu teātrī bijis diskusija, vai vajag Šekspīru uzvest, un tad mēs zinām, kad vien brīd 800. Gada beigās bija latviešu teātrī bija 9 lūgas Šekspīru lūgas, tas arī fenomens, jā, un kā ienāc Hamlets. Un jaunā gadsimta sākumā bija Ibsens sērija, vai ne? Jā, mums maz par maz laika šai tēmai, bet viņi ir ārkārtīgi būtiski, viņi ir nozīmīga, viņi ir virzoša, viņi ir mobilizējoša, viņi ir vajadzīgi gan aktieriem, gan teātra vadītājiem, gan režisoriem. Tā kā kritiķu darbs ir vērtīgs un vēlreiz vērtīgs. Un atkal, ja nebūtu prese, publicistika, jā, mēs daudz mazāk šodien zinātu, mēs bibliotekās nevarētu skatīt un pārlapot izdevumus dažādos un salīdzināt. Un te atkal jāsaka, ka prese un visa avīžu lietas un mēdī lietas ir faktiski teātrim labā roka, un teātrim jādraudzējās ir un jāciena gan kritiķi, gan tie, kas raksta par teātri. Lai teātrs šodien noturētos konkurencē ar citām nodarbēm, ar sportu, ir mums visiem jānāk kopā, jādomā par to, bet arī es gribu teikt, ka tam sportistam ir dvēseli, un viņš arī savā būtībā ir aktieris. Tādā vai tādā formā, bet cilvēku būtība ir šis teātra kodols iekšā. Tieši tā, bet būtu, tomēr būtu, kolēģi jādomā par to, ka būtu vajadzīga taču grāmata par latviešu teātra kritiku. Paši esam rakstījuši par visu ko, bet par nu kā tu par sevi rakstīsi, jā? Bet tomēr kritika, tomēr grāmata, kā attīstījās latviešu teātra kritika, man liekas, ļoti būtu vajadzīga. Viss. Gundega, kā piekrītat? Jā, piekrīt, jā. Profesor. Obligāti, tas būtu notikums. Beidzot, kritiķis varbūt būtu... būtu cilvēks. Jā. Nu, es beigšu īgni. Parādiet finansējumu avotu. Jā, tas gan. Nu, jā, protams. Protams. Man jāsaka lielu paldies. Asociētai profesorei Andai Rožukalnei, Stradiņu universitāte, teātra publicistei un kritiķei Gundegai Saulītei, teātra kritiķei un Latvijas universitātes sociālo zinātņu docentei Zanei Radzobei, teātra zinātniekam akadēmiķim Viktoram Hausmanim un visiem, kas piedalījās šī raidījuma tapšanā. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds.